Labvakar, mazais draugs! Toreiz, krietni sen atpakaļ, kad kopā ar ziemu mūsu pusē ieradās sals, viņš pastrādāja krietni daudz darbu un nedarbu. Starp citu, viņš aizmidzināja arī mežupi, pārklāja ar biezu ledussegu. Ziema vēl uzsēc baltu sniegu villaini, lai no guļdīts pavasara atnākšanai. Bet tad no tālām zemēm atgriezās dziedātais strasts, apsēdās kailā bērza zarā, izvilka no viņam vien zināmas paslēptuves pērnā gada svilpīti un nu ņēmās izklāstīt jaunumus. Es esmu klāt, es esmu pārnācis, pavasaris, pavasaris nāk. Mostieties visi, kas garo ziemu gulējuši. Laiks, laiks, laiks. Strazda dziesma pamodināja simtiem sīku urdziņu, simtiem mazu strautiņu. Tie visi steidzās uz mežupi. Un pirms vēl saule devās pie naktsmiera, arī mežupe bija kājās. Kas viņu tā spiež? Kas tā žņaudz? Kas neļauj redzēt pasauli? Ar katru mirkli upe briestin brieda spēkā. Sāka cilāt ledusvāku. Tas brīkšķēja un krakšķēja lūza. Mutuļojošā straumē izlauzās virspusē. Lieli un mazi ledusgabali drāzās pa straumi lejup. Rūķītis Čips, Vāvrans Čoks un Zaķu Jānītis stāvēja krastā un priecājās. Lai cik jauka bijusi ziema, tagad sirds gavilēja jaunu pārmaiņu gaidās. Kā derētu pavizināties? Uz vienu, uz otru pusi lēkādams nemitīgi klaigāja Vāvrans Čoks. Redzi, kāds smilzenis peld. Ar tādu droši līdz pašai jūrai. Kas brauc līdzi? Čoks bija gatavs ceļotājs. Es ne, drebulīgi izkliedz Zaķi Jānītis. Rūķītis Čips klusēja. Viņš domāja. Domāja par lielajām pārvērtībām, kas risinājās visapkārt. Vāvrans Čoks paķēra koku un skraidīja gar krastmalu, cerēdams pievirzīt lielo ledusgabalu tuvāk, lai varētu uz tā uzliekt. Viņš bija nolēmis ceļot vienalga kaut vai viens pats. Tieši tajā brīdī, kad viņš sagatavojās lēcienam, pie kājām kāds spalgi iespiedzās. Trakais, nedrīkst, nelaidīšu! Un kaut kas sāka ņirbināt pa Čoka kažociņu augšup. To nu lai neviens nesaka, ka Čoks būtu bailīgs. Bet šādā gadījumā pats lielākais drošulis var samulst. Tā notika arī ar Čoku. Kad viņš noskaidroja, ka izmisīgā kliedzēja bijusi pelīt mazulīte, izdivīgais brīdis bija garām. Lielais ledusgabals atkal bija ievirzies straumē un attālinājies no krasta. Čoks saīga, bet Zaķu Jānītis slep sirsnīgi paspied mazulītes sīko ķepiņu. To atnāca tieši laikā, viņš klusām pačukstēja. Taču Čoks nebija atmetis domas par ceļošanu. Viņš saspringt skatījās pēc jauna piemērota ledusgabala. Nē, to nu gan viņš garām nelaidīs. Skatieties, skatieties, kur Čoka plosts, pēkšņi iekliezās Zaķēns. Visu skatienu kā piekalti apstājās pie lieliem akmeņiem. Prāvais ledusgabals tur bija iesprūdis un nu, straumis un citu mazāku brāļu spiests ar vienu malu slējās augšup. Čoks plati ieplēcis acis, skatījās, kas tik nu būs. Bet bija lūkas. Ledusgabals kreipa straumi lejup un krāvās cita mugurā. Augtin auga blīva ledus siena. Tas bija skaisti, vareni, brīnumaini. Viņi skatījās acis nenolaiduši. Un neviens nemanīja, ka upē kāp jūdens, nedzirdēja, kā tas murd pie pašām kājām. Un atkal tā bija pelīta mazulīte, kas pirmā iespiedzās. Glābjas! Nu arī pārējie ieraudzīja, ka ūdens jau skalojas apkārt, un savs tikai mazs zemes paugruņš, uz kura viņi visi četri stāvēja. Zaķi Jānītis aģidās pirmais. Sasprindzināja muskuļus un lēca. Tikai pakaļkājas mazliet skāru ūdeni. Viņš apmet kūleni un bija sausumā. Pietrūkās kājās un metās prom no briesmu vietas. Pēc pāris lēcieniem apstājās, atskatījās, kur pārējie. Vāvrans Čoks pat laban stiepa alksnī pelīt mazulīti. Uz sīkā zemes pauguriņa stāvēja rūķītis viens. Zaķēns aizelsies skrēja atpakaļ. Čip, peldi, peldi, viņš kliedza,
bet rūķīts purnai galvu. Neiznāks, tikpat nekas labs neiznāks. Zaķu Jānītis izmiss paskatījās uz augšu. Skaidrs bija viens. Vāvrans Čoks nepagūs izglābt abus, pelīt mazulīt un rūķīt čipu. Tad zaķu Jānītis sadūšojās. Lēca, nenoturējās. Labi, ka priekšā pagadījās vāvrans Čoka nomestais zars, tas neļāva ievelties upē. Kāp man mugurā, Čoks uzsauca rūķītim. Bet vai tu varēsi, šobjās čips, nerunā gari. To jau arī čips saprata, ka garām runām tagad nav laika. Viņš uzkāp Jānīti mugurā un pieķērās pie garajām ausīm. Zaķans lēca un pārlēca. Es tev pateicos par dzīvības glābšanu, svinīgi teica rūķīts čips, pēc tam viņš jautri itin zēniski šķelmīgi piebilda. Tici vai ne? Tu esi labākais lēcējs pasaulē. Tas bija īsts olimpiskais rekords. Ja to būtu redzējis lācītis olimpietis, viņš arī teiktu tāpat. Lācītis olimpietis? Nu, tikai visi aģedās, ka ķepainīts šo pavasaru vēl nebija manīts. Tā tad vēl guļ. Ak, šausmas! Viņa māja pie izgāstās egles taču arī atradās palu briesmās. Pa galvu, pa kaklu steidzās turp, iztāliem brēgdami. Ķepainīt, celies, ūdens, glābies! Pirmā no miega iztrūkās lāču māte. Izslējās visā augumā un ar galvu izārdīja māja jumtu. Kas noticis? Vai mešs deg? Vai mednieki vai negan suņi nāk? Viņa satraukti prašņāja un ošņāja gaisu. Dūmus nemanīja, suņus maku nesajuta. Viss smaržoja pēc pavasara. Lāču māte gar nožāvājās un modināja vecāko dēlu. Cēlies, ķepainīt, cēlies, pavasaris! Bet ķepainītim vēl ķepa salda. Cēlies, ķepainīt, draugi atnākuši. Ķepainīts tūlīt bija uz pekām. Ķepainīt, cēlies, plūdi, kliec draugi. Kas tas ir plūdi? Miegaini vaicāja ķepainītis. Mežu plej ūdeni pār krastiem. Ohogo! Līgs miegavlējās ķepainītis, bet lāču māte kļuva nemierīga. Mēs upe, vai stipri lej? Stipri gan. Jābēg tālāk no upes, uz stāvajiem pauguriem. Vai visi, kas gulēja ziemas miega, piecēlušies? Ai, skrienam, tēvots sāpes droši vien vēl guļ, pie ežu mājiņas arī vēl pēdu nemanīja. Un draugi aizsteidzās. Satikās visi stāvajos pauguros. Nevienu netrūka, vēl vairāk. Ķepainītim bija uzraties brālītis un māsiņa. Viņš ar tiem ļoti lepojās. Bet rūķu vecmāmiņa jau visus kārtoja naktsguļai. Un katram atradās piemērota vietiņa. Koki un upe šalca pavasarīgu aiju dziesmu. Guli ar tu, mans mazais. Ar labu nakti.